Rinda ar skolēnu autobusiem ved uz tuvējo mežu Ādažos, kur notiek īpaši skolēniem paredzēts pasākums. Un kā jau tradicionāli varam redzēt, ka lielākā bērnu interese ir tieši par lielo bruņu tehniku, tankiem un haubicēm. Un kā karavīrs saka, bērni tajos drīkst pat iekāpt iekšā, taču spaidīt neko gan nav atļauts. Tāpēc visur blakus arī karavīri, kas uzrauga izklaides un labprāt atbild uz skolēnu jautājumiem. Es man ļoti aizrauc ar tankiem. Man ļoti patīk viņas. Es daudz kārt spēlēju arī ar spēļmantām tankus, taisinu Lego tankus. Bet noteikti visskaļākā vieta mežā ir šeit, kur atrodas militārā motortehnika. Mēs redzam, ir vairākas stacijas, kurās viņi var izmēģināt metāla detektorus, siet pareizi mezglus, mest granātas, kā arī sniegt pirmo palīdzību viņiem iemāc ārsti. Smaidi un aizrautīgais acu skatiens liecina par to, ka pasākums ir izdevies. Stūrs! Jā, pareizi! Kas tev visvairāk patīk šodien ekskursijā? Man patīk, kad es kāpju mašīnās. Visiem jau interesē, cik smagi ir tie dzelži, kas mums ir malā nolikt tikai reiz. Cik ir smagas bumbas, cik mūsu sver zābaki, kas ir šis. Skaistais brīnums, ko mums šodien uzzieda virsū, tāpēc jā, tie ir vispopulārākie jautājumi šodien. Kas viņiem interesē, kā mums iet, vai mēs esam pāduši. Kas pašu pamudināja izvēlēties militāro karjeru? Tiksim tā, man gribējās sevi pastraustēt. Un kā tad bez fiziskajām aktivitātēm? Man šobrīd visvairāk interesēs visi šie armijas tanki un arī šādas foršas aktivitātes. Ir īpaši pumpišs. Personīgi es arī tā kā sportists cilvēks tādēļ. Piemēram, uztaisīju 50 pumpišs un dabūju šādu foršu balvu. Tu gribētu būt karavīrs? Karavīrs īsti es neesmu padomājis par viņu būt, bet zinot, ka man paliks 18, man tiek un tā būs jāiet uz viņu. Liela rosība arī pirmās palīdzības postenī. Man ir nākotnes plāni iet medicīnu mācīties, tā kā man likās ļoti interesanti apskatīt pirmās palīdzības. Nu tā to vietu un tur visu parādīja, kā pirmā palīdzība notiek un tā kā ir jātais pirmā palīdzība. Bērns vairāk interesē būtiskais, vai šī lieta tiešām palīdz, ko mēs arī stāstam, ka jā, ka palīdz, kad ir viegli izdarīt to visu. Galvenais nebaidīties no tā visa. Vajag tikai darboties un pamēģināt. Vitāns Stratigors Stāds, Latvijas televīzija.